Kā jau katru gadu, arī šogad Nodarbinātības valsts aģentūra Latvijas skolēniem vasaras periodā piedāvāja reģistrēties vairāk nekā 4000 vakancēm, taču pieprasījums pēc kādas darba vietas vasaras periodā ir daudz lielāks. Es esmu filiāls vadītājs vietnieks, bet nu, tā kā vadītāja nav, tad man jāpild arī reizēm ienākumu. Es Andrejs Čenko, tāda karjeras konsultante, kura arī ļoti daudz strādā ar jauniešiem, kuri ir jauniešu garantija pasākumā. Notiek šogad bija ienāks vislielākais skaits 1172 darba vietas, ko mēs varējām izveidot priekš skolēniem, ko subsidēja. Subsidējām darba devējiem. Visas tas vietas mēs izveidojam, un atsaucība no uzņēmējiem arī bija šogad liela, daudziem pietuka vietu. Kad saka darba devējiem, kad saka pieteikties, informācija par viņiem ir izlikta mājaslapā ar visām profesijām, kas jau ir apstiprināta. Pie mums piesakas visi, no lieliem līdz maziem, pavisam maziņam firmiņam. Katru gadu mums ir lidosta. Katru gadu mums ir piena kombinācija, Lido, un divus gadus bija Labtelekom. Brīvas vakances bija, ko vēl nu, pārdevēja drošības speciālisti, iesaimotēji pavara palīgi. Eiropas struktūra fonda projekts jauniešu garantijas. Un tātad šis ir vesela pasākuma kopums. Ko var izmantot jaunieši vecumā no 15 līdz 29, kad ieskaitot, kuri nav pilna laika studenti. Tātad, ja, viņš var arī būt beidzis, ja, bet būt neklātiems students. Un tātad var iesaistīties kādā no šiem te pasākumiem, un viens no tiem pasākumiem, kur jūs varat izmantot, ir karjeras konsultācijas. Karjeras konsultācijas būtībā jūs varat izmantot jau arī tagad. 12. Jā, jūs varat apmeklēt šeit, jā. Tātad nākošais pasākums, konkurētspējas paaugstināšanas pasākums, tātad tie tiek īstenot kursu semināru lekciju veidā, jau ar konkrētiem laikiem datumiem, dienu, divu vai trīs dienu kādu savu kompetenciju papildināšanai. Nu, piemēram, saskarsmes prasmes jāpilnveido, jā, vai sarunu vadīšanu un argumentācijas mākslu, stresa pārvarēšana. Ja? Daudz un dažādi lūkšie kursi, semināri un lekcijas, kas tiek īstenot kādu no savu kompetenciju pilnveidošanai.